Ko jūs saka par kafiju? Jā vai nē? Kafija viena no labākajām lietām, kas ir tāda lieta kā industriālā revolūcija. Tie, kas vēsturi kaut ko bijuši mācījušies, zina, un industriālās revolūcijas viens no galvenajiem faktoriem ir kafija. Kafija padarīja cilvēkus nenormāli produktīvākus, nenormāli efektīvākus. Kafijai ir ļoti daudz un dažādi plusi, un kafijai praktiski nav mīnusu. Vienīgais mīnus droši vien kafijai, ja tu dzer pa daudz vai pārāk vēl, tu sabojās miegu. Ja tu dzer pārāk daudz, tad būs paaugstināts spiediens, paaugstināts pulss, tas vēl var pārslogot, bet tā, principā, kafija ir vienīgi plusi. Jūties priecīgāks, tur ir vairāk enerģija, tur ir vairāk pastrādāt, tur labāk patrenēties, tur labāk koncentrēties, labāk uzņemt kaut kādu informāciju. Mazāk apetīti. Mazāk apetīti, tiem, kas vēlās nodzīt, jālieko svaru. Tā kā es teiktu, ka kafija būtu jālieto 95% cilvēku. Ir 5%, kam konkrēts veselības problēmas, par ko droši vien parunāsim. Tiem no kafijas vajadzētu izvairīties, kamēr sevi savād kārtībā, bet 95% cilvēku, varbūt 90% cilvēku noteikti kafija ikdienā būtu noteikti ļoti, ļoti ieteicami, es teiktu tā.